senos laikos kopā sanāca kāds bariņš katrs. Nu, teiksim, atkal, īstenībā viņi izkāpa no savām grāmatām, jo cik tad ilgi var tā sēdēt vienā un tajā pašā grāmatā? Kas tas bija, kurš tie ir? Nu, Rendelsaukums. Es taču teicu, ka sportot ir veselīgi. Tā, vienmēr saki. Nu, pat zvēru karalis sporto. Es nemaz nesportoju. Vispār es varētu no šīs sportot. Es mani mazliet nārmuzēju. Kā? Tu gan esi pasaulē lielākais smelis. Nemazar, ne. Es dzirdēju, ka pasaulē lielākais smelis viena bezkonīga meita un daudz jau vasaras vārdiņiem sevis. Tiešām, varbūt, un tā šķiet. Vai tu tik neesi nobijies? Nepiedēr pēc viņu. Es nemaz nebaidos. Nu, labi, baidos. Es taču nevaru piedzīvoties. Tas tiesa, drosmīgi visi nevar iedzīt, bet skaisti gan. Tēnušķi, sakinām tā, kura visā pasaulē ir skaistāka. Noteikti ir, un pasakiņši, un noteikti tu, tas tā gaišušais.
mācīties drosmes. Un kur tas būtu? Smaragda pilsētas burgis. Kurš gan cits? Tad iešu pie viņa pēc drosmes. Es iešu tev līdzi. Salāt lapiņu tu nevari nekur iet. Tev jāgaida, kamēr atnāk zaļais princis un tev īsti. Bet es gribu, manā sēdēt savā vietā. Es gribu iet skolā. Lai taču iet, mums jau tā ir viens princis uz visām. Es arī negribu. Tieši skolu mācīšos kāpēc. Es mazā meitenīte, man galvā cepurīte, pie vecmāmiņas ejot, varu dziedāt un dejot.
Skolā bērni mācās visādas interesantas lietas un atrod jaunus draugus. Nu, nē, pasāc par tiem brīvlaikiem. Kas īsti ir? Pēc cītīgām mācībām skolēniem pienākas atpūta, tādēļ ir brīvlaiki. Rudens brīvlaiki, Ziemassvētku brīvlaiki, pavasara brīvlaiki un, protams, garais vasaras brīvlaiks. Pilsonkungs, vai tu dzirdēji? Šitādi nekavīgi, ne? Man ir nosūs 4 brīvlaikus. Es iešu sūdzēties. Ar zila melnu saniknotu tinti, uz papīra tad uz man gluži valsts. Es rakstu sūdzi, ko es rakstu, un žēlties man sasties rakstā galds. Kad ir putni lido par zemu, kad ir klusas par augstu lec. Kā var citi būt jautri un jauni, ja es pats esmu drūms un vecs. Kājas burbuļi un bērni maisās, apgalvoti nekaunīgi sīks. Ar roku trīcošu par visiem visu, šai sūdzībēs gribu uzrakstīt. Kad ir putni lido par zemu, kad ir klusas par augstu lec. Kā var citi būt jautri un jauni, ja es pats esmu drūms un vecs. Kad ir putni lido par zemu, kad ir klusas par augstu lec. Kā var citi būt jautri un jauni, ja es pats esmu drūms un vecs. Mēs arī iesim kopā uz šiltākajā skolā. Ņemiet mani līdzi, ko tad naktsnīt tur darīs? Tur taču neviens tādas iegūs nepieņem. Nav tiesa, skolā var iet visi, gan lieli, gan mazi, gan drosmīgi, gan vairīgi. Vai ziniet, īkstītei taisnība īstā skolā vajadzētu būt iespējami mācīties visiem, vai tā kā atšķirīgi skolnieki nebūtu? Vai arī vienādi? Un ko Tītis tik vēlēs mācīties? Es gribu būt māksliniece, dziedāšu un dejošu. Tur būs rozīti un cepures raud, bet kādā brīdē pēc tās rozītes raud. Tā pusi pielīgo un ausī tev dūs, pat puķeļ priecājies, bet nenoplūs. Krāstāsā, pinti, krošu dārziņā, krāstāsā, pinti, krošu dārziņā, kožņām pinti cauri zaru zāriem, cauri lapu lapām. Ja citu atrod liec to savā vietā, ja citu atrod liec to savā vietā.